Četri kuldīgas mākslas un humanitāro zinību vidusskolas skolēni šobrīd izstrādā mobilo lietotni Studify, kas palīdz ērti un ātri atrast mācību iestādes, kurās pieejamas jaunieti interesējušas mācību programmas. Var meklēt arī Google un iet cauri katras universitātes, katra tehnikuma mājaslapai, taču šis process ļoti aizņem ļoti ilgu laiku. Un vienmēr pastāv iespēja kaut ko palaist garām. Mēs paši arī esam 12. Klases skolēni un meklējot informāciju, mēs bieži vien arī nemaz nezinām, kurās universitātēs pieņemsim piedāvā mārketingu. Un attiecīgi mūsu aplikācija piedāvā to, ka viss ir vienā vietā un viss ir ļoti pārredzami. Ideja šādai biznesa ideja radusies saprotot, ka pašiem ir nepieciešamība pēc kaut kā tāda. Lietotājs iet aplikācijā un var atzīmēt savas intereses, un pēc šim te interesēm tiek izfiltrēta precīza informācija par skolām, kas viņam būtu vispiemērotākā. Respektīvi, jums pieņemsim interesē mārketings, jūs uzspiežat, un attiecīgi no mūsu puses mēs izfiltrējam visas skolas Latvijā, kas piedāvā mācīties mārketingu. Mobilā lietotne apkopo informāciju arī par profesionālās ieviešanas mācību iestāžu un tehnikumu piedāvātajām izglītības programmām, kā arī informāciju par skolu ikdienas dzīvi un dažādiem mācību iestāžu organizētiem pasākumiem. Visu programmējas komandas dalībnieks Raivo, šobrīd izstrādāts tikai mobilās lietotnes prototips. Jaunieši stāsta, ko uzņēma izveidas procesa laikā iemācījušies. Šajā procesā es ļoti izkāpu no savas komforta zonas, sevi prezentēt, pičot savu ideju visiem daudziem cilvēkiem nepazīstamiem. Ko es esmu iemācījusies, ir vairāk uzņemties iniciatīvu, būt drosmīgākai pavisam noteikti, jo tas nav viegli vadīt šādu uzņēmumu, kā arī esmu iemācījusies labāk vadīt komandu. Par cik esmu vadītāji, man ir jāprot sastrādāties, uzklausīt katru cilvēku viedokli, ar ko man arī bija grūtības. Pirms mēs sākām Studify un vienkārši vispārīgi arī palūgt kādam citam palīdzību, jo nevienmēr es viena pati visu varēšu izdarīt. Runājot par nākotnes plāniem, meitenes atzīst, ka viss šis viņās ir radījis interesi par uzņēmējdarbību. Es vēlos studēt nākotnē RTU arhitektūru, bet tāpatās turpmāk nodarboties ar uzņēmējdarbību un turpināt šo ideju. Es noteikti ieteiktu ikvienam piedalīties šādā Junior Achievement programmā un izveidot savu skolēnu mācību uzņēmumu, jo tiešām tās ir atmiņas un pieredzes, ko tu nekad nekur citur nedabūsi. Lai gan šobrīd radīts tikai lietotnes prototips, kuldīgas jaunieši cer, ka jūnijā tā jau varētu būt pieejama plašākai publikai. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.